Lieli un mazi dzintari un dzintariņi. Jubilējas reizē uz skatuves sanākuši gan dejotāji, kuru matos rotājas sudrabs, gan pavisam maziņie. Dzintariņa radītāja, ilgadēja skolotāja un horeogrāfa ir Zinaīda Zeltmate. Galviņi ir augšā sānīs, labais ir ierauts iekšā. Tā, stingrāk kāņu stiep un vēl stingrāk. Zinaīdas Zeltmates vadībā dzintariņš strauji kļuva par deju kolektīvu, kurā dejot gribēja daudzi, taču varēšana bija jāpierāda. Šo vairāk nekā 70 gadu laikā dzintariņš guvis neskaitāmus starptautiskus panākumus. Mammas Zinaīdas iesākto pārņēma horeogrāfa un pedagoģa Olga Freiberga. Dzintariņš nav iedomājams arī bez Raimonda Paula mūzikas. Maestro jubilējas koncertu vēro skatītāju rindās. Bez jūsu mūzikas nebūtu tā dzintariņš, kāds viņš tos visus tos gadus bija. Nu, vismaz pēdējos 35 gadus. Nu jā, nu nevajag kautrēties. Nu, es jau skatāt... atceros vien kums, kas bija, ne, taisam ne otrādi, jūsu mammu es atceros. Dzintariņā dejo paaudzēs. Svētku koncertā uz skatuves atgriežas absolventi. Tie jūsējie, jau visi tie vecie. Vecie būs ļoti daudz. Vecie. No, vecie, mans dēls. Vai tā viņi jau var padejot nāks? Jā. Ar ratiņam tiks uzstīt. Dzintariņam ir savs deju zelta fonds, kā arī jauni uzvedumi, kurus novērtē nevien skatītāji, bet arī nozeres profesionāļi, kuri paši šajā kolektīvā nekad nav dejojuši. Tas jau ir būtiski, ka viņi iepazīstās jau no bērnības ar šo tautas skatuvisko deju, kura modernizējas visu laiku. Dzintariņš vienmēr bijis tāds novatorisks, kaut ko jaunu, kaut ko savādāku, un es arī no savas pieredzes varu teikt, ka ik viens šāds uzvedums pāri visam palīdz tieši pašiem dejotājiem. Pašlaik dzintariņš mierdz sanitas misikas vadībā. Beidzot, es redzu to, ka viss notiekās, ka viss ir, un es esmu tik laimīga. Līdz ar dzintariņa svētkiem uz skatuves atvēršanas svētkus piedzīvo arī grāmatu par dzintariņa vēsturi. Tajā apkopots un sasistematizēts viss dzintariņa fotoarhīvs. Arhīva materiāli atklāja, ka ansamblis varētu būt pat par 5 gadiem vecāks nekā līdz šim domāts. Es domāju, ka tas lielais noslēpums, kāpēc dejotāji turas kopā, ir kolektīva mākslinieciskās vadības attieksme pret bērniem. Viss kopā mīlestība uz bērniem, mīlestība uz deju, mīlestība uz tautas mākslu, mīlestība uz Latviju. Zandu Zobavodu un Ivoža Pickas, Latvijas televīzija.